Kopš vakardienas satiksme ir slēgts reģionāla autoceļa Koknes Ērgļa ceļa posms, kas atrodas 3 km no Ērgļiem pie Augstkalna mājām. Kā skaidro Latvijas valsts ceļi, laikapstākļu ietekmē apkārtējā grunts līdzās ceļam ir pārmitrināta, Ogris upes pusē ir noticis grunts noslīdējums, bet pašu ceļu izskalo augšpus ceļam līdzās esošs avots. Ļoti aktivizējusies šī pazemes ūdeņa izpūšana ielējā, kas ir padarījusi nestabīlas grunti viņi zem esošā ceļa. Šī nogāze kopā ar to ceļu, kad izveidot nogāze sākus slīvēt upes virzienā, un šobrīd ir nobrukusi praktiski pusi ceļa. Šobrīd ceļa posms pilnībā slēgts satiksmei gaidot pazemes ūdeņu spiedienu samazināšanos un piemērotākus apstākļus ceļa stāvokļa izvērtēšanai un lēmumam, rīkoties nekavējoties vai atstāt šos darbus uz sausāku laiku vasarā, jo kā uzsver speciālisti konkrētā ceļa posma atjaunošana solās būt ļoti komplicēta. Tādā brīdī, kad šāds sakustās šīs zemes masas, ja, tas nozīmē milzīgu masu, ja, bet ko, ja nu teiksim tādi, samērot tehniskie līdzekļi neko nevar izdarīt. Tur jau jāveic ļoti lielie nostiprināšanas, tehniskie nostiprināšanas darbi ar ļoti lielām izmaksām. Neraugoties uz bīstamību un to, ka konkrētais ceļa posms pilnībā slēgts kustībai, daļa autovadītāju šo liegumu tomēr ignorē. Tādēļ Latvijas valsts ceļa vēlreiz aicina slēgto posmu apbraukt caur Sidrabiņiem un Sausnei pa autoceļiem Vestiena, Indrāni, Liepkalne, Ogras līči un autoceļu Pļaviņas Ērgļi, uzsverot bojātā ceļa posma bīstamību. Salīdzinām ar to grūts masu, kas atrodās zem šī atlikušā ceļa daļa, kas transporta līdzekļus un cilvēks, protams, ļoti niecīgi vienīgi, bet tevišķi, ja to darītu arī smagie auto, tas varētu radīt šo te kritisko pārsliedzu, rezultātā varētu noslīgt, bet arī vēl kāds gabals vai arī viss šis te atlikušais tevišķi. Autoceļa slēgšana ievērojami ietekmējusi apkārtējo māju un saimniecību ikdienu un palielinājusi izdevumus, taču, kā skaidro speciālisti, kompensācijas šādās situācijās nav paredzētas. Šādas kompensācijas ir neparedz. Ir mazliet savādāk, jā, ir notiek šie plānot, ir būdēt un plānot satikus pārtraukumu startību, ir iespējams kompensēt pasažieru pārvadātājiem, bet nu šī ir ārkārt. Jāpiebilst, ka līdzīgā situācijā uz dažāda mēroga ceļiem nākas sastapties arī citviet Latvijā. Kā skaidro Latvijas valsts ceļa, to iemeslu un izveidojušās situācijas ir ļoti atšķirīgas. Tātad šie te lokālie noslīdumi ir aplūduši posmi saistībā ar visu to apkārtnes situāciju, jo patreiz palo arī upes. Daudzās vietās ir liela problēma, ka nav uzturēta melorācija. Un ceļš šobrīd reāli tā kā dams par apilnīgi apūdinātām teritorijām, tā kā situācija dažāda. Par apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem un šķīdoni uz valsts ceļiem ik viens tiek aicināts ziņot satiksmes informācijas centram pa bezmaksas dienakts tālruni, rakstot ēpestu vai Latvijas valsts ceļu Twitter un Facebook kontos, iepriekš gan izvērtējot situācijas nopietnību. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.